Ieraugiet bildes tūņus, kādi tie ir patiesībā, pateicoties 100% krāsu apjomam, ko nodrošina inovatīvā nanocell tehnoloģija. Tā garantē nepieredzēt tīras krāsas un reālu 4K izšķirtspēju. Jaudīgs 5. Paudzes LG Alpha 5 4K procesors var analizēt un atgūt zaudēto informāciju no zemes izšķirtspējas attēliem un tos uzlabot, lai viss, ko skatāties, būtu nevainojamā kvalitātē. Mūsdienu ierīcei jābūt arī ērti lietojamai, par ko rūpējas gudrā sistēma ThinkAI un WebOS ātrais Smart TV. Personalizēti satura atgādinājumi, pielāgoti ieteikumi katram ģimenes loceklim, ērts un intuitīvs homescreen izkārtojums, lai padarītu Smart TV pārvaldīšanu maksimāli ērtu un vienkāršu. Magic Remote pults, kas nāk komplektā visiem jaunajiem LG televizoriem, arī rūpējas par lietošanas ērtību, ļaujot gan vadīt kursoru pa ekrānu, gan arī viegli ievadīt balss komandas, lai atvērtu lietotni vai meklēt vēlamo saturu. Papildus LG NanoCell tagad atbalsta NVIDIA GeForce Now mākoņu spēlēšanas platformu, kas ļauj tiešsaitē spēlēt jaunākās datorspēles. Kā vienmēr, RD Electronics ir labākās cenas. Tiekamies tur!